Re, viss ēters ir te! Atsevišķi politiskie spēki un amatpersonas Latvijā notikumus pirms nedēļas pie pieminekļu uzvaras parkā eskalēja. Šādu vērtējumu Saeimas deputātiem sniedz vairāki eksperti, kuri bija aicināti izvērtēt informāciju par drošību un kārtību. Turpina Madara Līcīte. Lai arī ievērojami mazākā skaitā kā citus gadus 9. maijā uzvaras parkā pulcējās cilvēki, taču pēc ziņas, ka nākamās dienas agrā rītā ziedi novākti, cilvēki turpināja doties uz parku. Vakarpusē pāris simt sanākušo jau uzvedās agresīvi un brauvarīgi, tostarp slavenot Krieviju un attaisnoja tās agresiju Ukrainā. Krievvalodīgai iedzīvotāji priekšlaicīgu ziedu novākšanu ar traktoru 10. maija rītā uztvēra kā uzbrukumu kritušo piemiņai un krievu kultūrai. Tas diezgan skaļi tur atbalsojās dažādās un sociālo tīklu diskusijās gan citvietu, un tikmēr latvieši atkārtotu ziedu nolikšanu, pulcēšanos un svinību 10. maijā uztvēra kā spļaujienu sejā. Eksperti norāda, ka viedokļu polarizācija un agresija digitālajā telpā un sabiedrībā kopumā pieaug. Vērtējot, ko Latvijai konkrētajā gadījumā vajadzēja darīt labāk vai citādāk, Bambals norādīja, ka notikušais esot bijis vairāk elementu virknējums, ko palīdzēja eskalēt atsevišķi politiskie spēki un amatpersonas. Runājot par risinājumiem nākotnē, lai neatkārtotos pagājušās nedēļas notikumi, deputāti norāda, ka nepieciešams dialogs starp dažādām interešu grupām. Izpratne par to, ka okupācija ir okupācija, karš ir karš, nu, šeit nevar būt dažādu viedokļu. Mums ir jādod viņiem vietā cits milzīgs priešlikums, kuru tad mēs novācot šos šausmīgos skaidros padomju objektus, mēs dodam citu vietu, citu pasākumu, Ar toleranci. Mēs nevaram tiem, kas ir gadu desmitiem gājuši un domājuši par padomju vareno valsti, tagad par Krievijas impēriju, kur varētu atjaunot. Mēs viņiem nevaram vienā, divos, trijos gados pat iestāstīt, ka Latvija dzīvo citā pasaulē. Saistībā ar notikumiem 10. maijā pie padomju pieminekļa Pārdaugavā policija sākusi vairākus kriminālu procesus un desmitiem administratīvā pārkāpuma procesus. Madara Līcīte, Inkus Graudiņš, Latvijas televīzija.